Klintas baznīcā varēja sajust īpašu gaisotni to, kā valsts akadēmiskais koris Latvija ar savu spēku iekustina daudzas klausītāju dvēseles. Tāpēc koncerti, kas bija simboliska Latvijas simtgades dāvana Somijas simtgadei, savas emocijas atklāja Latvijas vēstnieks Somijā Uģis Dambe. Klausītājiem Helsinkos Klintas baznīcā bija iespēja, unikāla iespēja dzirdēt 12 latviešu komponistu oriģināldarbus un plašāk Ilze Strenga. Koncerts bija fantastisks. Daudz komplimentu par dziedātāju lieliskajām balsīm un izvēlētās dziesmas raisīja brīnu. Esmu laimīga, ka man bija iespēja klausīties koncertu un dzirdēt vienu no pasaules labākajiem koriem. Izcili! Jūsu koris ir visaugstākās klases. Šis koncerts bija vislabākais veids, kā klausītājiem atklāt laikmetīgo kora mūziku. Komplimenti pēc Valsts akadēmiskā kora Latvijas koncerta Helsinku Klintas baznīcā birst viens pēc otra. Skan tikai latviešu komponistu jaundarbi akapēla versijā. Latvija savu simtgades vērtīgo dāvanu velt Somijas simtgadei, publikā aicinot 18 valstu vēstniekus Somijā. Galvenais tā ir tā sajūta, ko komponists tajā brīdī nesā savās sajūtās un ko viņš labprāt gribētu uzlikt uz papīru un veltīt Latvijai. Mums arī, protams, ir viens rautavars darbs, kas ir Somas, tāds pasaules mēroga vārds, kas nāk no Somijas. Mēs gribējām atzīmēt arī Somijas simtgadi kaut kā dzinām, kā saka, sveicienu no Latvijas nest Somu muzikā. Koncertā skanēja 12 dziesmu izlases no kora īstenotā projekta Latvijas komponisti Latvijas simtgadei. Vasks, Ešenvalds, Tiguls, Aišpurs, Pauls ir tikai daži no 100 latviešu komponistiem, kuri unikālajiem projektam radījuši jaundarbus. Šeit ir ļoti laba akustika, un mēs varam to savu krāšņu, kas ir Valsts akadēmiskai korim Latvijā, krāsas, nianses šeit arī visā pilnībā parādīt. Simboliski, ka šajās dienās uz Somiju atceļojas arī īpašais Latvijas karoks. Tas ceļo pie tautiešiem ārzemēs jau no 2016. Gada nogales. Mums ir šis kopīgais elements jēgeri, kuri trenējās pārsvarā Kurzemē. Un arī patiesībā daudz arī veltīja savas cīņas, savu dzīvību arī par Latvijas neatkarību. Kuras Latvija šajā nedēļā turpina koncertēt Somijā, Kotkas un Kovalas baznīcās. Uzstājoties kopā ar Somu kameraorķestri Kimi Simfonieta, maestro Olari Elts vadībā. Ilze Strenga, Harijs Katlaps, Latvijas televīzija no Helsinkiem.